esat sveicināti mūsu virtuvē. Šodien ir jau otrā gaveņa laikā svētdiena, bet tomēr es gribu pateikt dažus vārdus par gaveņi, kāpēc tas ir 40 dienas. Sakot no pelnkrēšdienas līdz lielai ceturtdienai un izņemot svētdienas, kurās neskaitas kā gavenis, tāpēc, ka tas ir diena, kad mēs piemiņam Kristus augšām celšanās svētkus. Un liela gaveņa laika ir pieņemts, ka mēs atturāmies no galas ēdieniem, tāda ir tradīcija, bet īstenībā baznīca mums mācā, ka liels stingrs gavenis mums jāievēro tikai pelnu trešdienā un lielā piekdienā. Pārējās piekdienās vai arī, ja mēs apņemāmies citas dienas, mums jāatturas no galas ēdieniem. Liels gavenis, 40 stundu gavenis bija jau 1., 2. un 3. gadsimtā pirms Kristus augšām celšanās svētkiem. Tie bija vienīgie svētki, kurus baznīca svinēja. Pēc tam saka svinēt 40 dienas un līdz 7. gadsimtai tas bija 7 nedēļas, tad vairāk nekā 40 dienas un tagad ir pieņemts no 16. gadsimta, kā gavenis sakas pelnu trešdienā un beidzas liela ceturtdiena. Un kāpēc varbūt radās jautājums 40 dienas? 40 tas ir ļoti nozīmīgs cipars Bībelē. 40 dienas Noāzs bija tā, kurā viņš bija aizsargājis savu dzīvi kopā ar ģimeni 40 gadus. Izraēlis staigāja pa tuksnesi, lai dabūt absolīto zemi. Arī 40 dienas Jēzus gavēja un pēc tam tika kardināts. Ņemot to ciparu vērā, baznīca tieši pieņemā, ka liels gavenis ilgs 40 dienas. Un liela gavenja laika mēs esam aicināti lūgties, gavēt un darīt žēlsirdības darbu. Tas ir svarīga lieta, lai arī pieņemt lēmumu, ko mēs gribam liela gavenja laika darīt savā labā, tuvāku labā un arī sakarā ar lūkšanu. Mums jāvēltā vairāk laika tieši Dievam. Un šķiet, ka labi būtu pateikt, ka var sadalīt tā, ka lūkšanu mēs vēltām Dievam un tas ir virzītā uz Dievu. Gavenis sev, lai kaut kādā veidā sagatavot savu miesu un dvēseli Kristus augšām celšanās svētkiem. Un žēlsirdības darbi ir paredzēti, lai mēs atcerētos arī par tuvākiem, kuri dzīvo mums blakus. Īpaši tagad pandēmijas laika ir tādi varbūt, kuri nevar iziet no mājām, lai nopirkt sev zāles vai pārtīkau vai citas vajadzīgas lietas. Tad mums jāpadomā, ka varbūt es veltīšu stundiņu, lai palīdzētu citiem
un tādā veidā arī kaut ko upurēšu no sevis, savu laiku. Varam apņemties nēst, piemēram, gaļas un naudiņu, kuru mēs tādā veidā dabūsim mums palikt. Varam atdot tiem, kuriem ir vairāk vajadzīga palīdzība nekā mums. Ceru, ka tieši gaveņa laika mūsu apņemšanās būs saistītas ar to, lai mūsu upuri palīdzētu citiem. Svētdienā, tā kā jau es teicu, ir izņemtas no gaveņa laika. Kaut mēs varam katru dienu ēst, izņemot piekdienu gaļu, tomēr pēc tradīcijas pieņemam, ka to neēdīsim. Un ir tā, ka piemēram mūsu klosteri ir, un arī citos kongregācijās ir pieņemts, ka trešdienas, piekdienas un sestdienas neēdam gaļas. Un gaveņa laika mūsu kongregācijā ir arī pieņemts stingrs gaveņis. Tātad varbūt tagad uztaisīsim kaut ko, lai mūs pastiprināt mūsu miesu, ne tikai garu, kuru ceram, ka jau pastiprinājam piedalotos svētai misei vai baznīca vai caur internetu. Šodien uztaisīsim ribiņas kopā ar putru, dārziņiem. Tas būs viss vienā katlā, īstenībā uguns izturīgā trauka. Jau iepriekšējā dienā vakarā varam sagriezt ribiņas, iemercēt kaut kādu merci, kādā mums garšo, vai pielikt tikai garš vielas, kuras mums garšu. Es nantoju sali, pipari, citas vēl garš viela. Veselu naktī tā stāvējā ledus skapi. Mums būs arī vajadzīga gruba, viena glāze, bet atkarīgi no tā, vai mēs taisīsim tikai sev vai ģimenei, tad var palielināt vai samazināt. Labi būtu paņemt arī kaltētās sēnes, vislabāk baravīkus, un to iepriekšējā dienā vai vismaz vienu stundu atrāk ielikt ūdeni, pēc tam sagriezt to mazos gabaliņus, bet ūdens atstāt, tāpēc ka ielēsim to katlā un kopā ar buljonu tādā mūsu bāze, lai gruba varētu nobriest, uzcepties cepeškrāsni. Jau sarīvēju burkanu, vienu lielu vai divos mazākos, vai pat vairāk, ja mums garšo dārzini. Sagriezīšu sīpolu, vēl paprika kubiciņos, pēc tam kiploki, atkarīgi no tā, vai mums garšo vai ne. Ņemam pēc savas garšas. Es paņemu trīs gabaļus papriku, es jau nomazgāju, tūlīt sagriezīšu. Varbūt vēl pateikšu, ka īstenībā mums šķiet, ka gaveņis tas ir mūsu liels upuris. Būtu forši padomāt par to, cik lielo upuri panesa Kristus mīlestības dēļ, lai mūs izglābt, atpestīt un lai cilvēks varētu dzīvot laimīgi kopā ar Dievu. Arī būtu forši padomāt, ka tiešām mēs gandrīz veselu laiku sev darām kaut ko, lai mums būtu forši, lai būtu forši laiks, labs darbs, lai no viss ietu labi, bet nevienmēr mēs atceramies, lai padomāt par to, ka mums arī ir dvesele, par kuru mēs esam atbildīgi, tādā ziņā, ka esam aicināti augt savā dzīvē, arī atteicībā ar Dievu, bo es jau nomazgāju, tagad ieberšu trauka. Varu trauku ar eļu pasmerēt, bet ja mēs dosim ūdeni un būs ribiņas, tad tauki
arbuz, burhany, poli paprika, asmalci naszu luku, šeit ir baravīki, var pielikt klāt arī šaigus šampiņonus, vai kad ir 200-300 gramu. Var būt mazliet zāles piparus, bet ne pārāk daudz, tāpēc, ka gaļa bija jau ar garšvielām, ar sāli pipariem un arī ir buljons, tad buljona arī ir garšvielas. Ielēju ūdens, kurā bija kaltētā cenes, baravīki, un vēl buljonu. Un buljonu mums jādod, lai būtu no vismaz puscentimetru vairāk nekā dārziņus, grubas. Un tagad virsu ieliksim mūsu rībiņas ar kauli uz augšu. Tagad jau ir gatavs. Ieliksim cepeškrās uz 200 grādiem, 190-200, atkarīgi no tā, kāds mums ir cepeškrāsns. Ja mēs vispirms sasildīsim cepeškrāsni, tad varbūt stundu, bet ja nesasildīsim, tad vismaz stundu un 15 minūtes. Tas ilgs. Tagad varam darīt kaut kādas citas lietas, sakārtot virtuvi vai kaut ko, un tiksimies pēc stundas. Svarīgi ir pateikt, ka ik pēc kāda laika mums jāpaskatās, vai tur ir ūdens buljons un virsu vai ne. Ja būs pārāk maz, tad jāpielēj klāt, tāpēc, ka ja mēs to neizdarīsim, tad pirmā tāda virsma būs neēdama, būs pārāk sacepta. Uzredzi pēc stundas. Vairāk nekā stunda jau pagāja. Mūsu pusdienās ir cepeškrāsni. Un tagad aizmirsu pirms tam pateikt, ka tagad mums jānoņem vārt, jāatstāj vēl siltā cepeškrāsni uz kaut kādiem 20 minūtiem, lai grubās varētu līdz galam iesu ūdeņi. Tagad tad brīžiem varam sagatavot sev vai skabētus kapostus vai skabētus gurķus vai arī kaut kādus citus dārziņus, piemēram marinētas bietes. Un varbūt vēl pateikšu, ka tādā veidā varam arī uztaisīt, piemēram, pusdienas ar vistas filējām, piemēram, pus kilogramu sagriezt gabaliņos un ielikt iekšā, vai bez nekā to varam tādā, tikai dārziņi, senes un pietiks. Atkarīgi no tā, kas mums garš var izmantot kā pamācītiem arī ēdieniem. Ja mēs cepam rībiņas, tā kā es to tagad izdarīju, tad varam vēl virsu uzlikt skabētos kapostu zem pilventiņa, ja tā var teikt. Vēlreiz tiksimies pēc 10 minūtēm, lai parādītu, kā mūsu pusdienas izskatās pagaršot. Mēs pagaršosim, a jums jātaisa, lai pagaršot, vai tiešām ir garšīgs vai ne. Feiki pēc 20 minūtēm jau varam ēst pusdienas. Izņemšu no cepeškrāsna. Vēl ir ūdens, īstenībā mērce, bet tas ir labi. Nebūs vajadzīga nekāda cita mērce. Tagad paņem rībiņa gatava, grubas ar dārziņiem arī. Vēl pašskabētie gurkiši un jau ir gatavs. Labu apetīti! Līdz nākamajai reizei! Ar Dievu!